Mārketingam ir otra daļa. Ja gadījumā dalībnieks grib veidot nopietnu biznesu, ne tikai dažas reizes gadā iziet galdu un saņemt par tiem 3,5 tūkstošiem, bet veidot nopietnu biznesu, lai katru mēnesi būtu noteikts ienākums, tad dalībnieks to dara mērķiecīgi. Viņš veido savu biznesu. Un, lai viņam būtu izdevīgi to darīt, ir mārketinga otrā daļa, jeb līderu programma. Vienmēr pie zelta pirkšanas kompānija ņem 7% komisiju. Tajā brīdī, kad man, piemēram, ir nopelnīt 3,5 tūkstoši, kompānija vienmēr paņems 7%. No šiem 7% tiek maksāt mārketinga plāna otra daļa, jeb līderu programma. Un līderu programmas nosacījums ir tāds, ka dalībniekam ir jāaiziet viens galds pašam ar atalgojumu. Nedara, ja man izstums cauri vienkārši bez kvalifikācijas. Man ir jābūt tiem diviem cilvēkiem, man ir jāsaņem atlīdzība. Un man ir jābūt, aiz manis viens galds ir jāpabeidz maniem diviem tieši uzaicinātiem, un aiz viņiem vēl diviem. Tātad iznāk tā, ka aiz manis galds jāpabeidz 6 cilvēkiem. Ja šādi te izveidojas struktūru, ka es pats esmu saņēmis vienu reizi atlīdzību, un 2 sekotāji, un aiz viņiem vēl pat 2 ir izgājuši cauri, automātiski šī vieta sāk strādāt līderu programmu. Un tad, neatkarīgi no tā, cik tālu, cik dziļi tīklā kāds dalībnieks iziet galdu, šī te summa, par ko viņam tiek pirkts zelts, tiek dalīta ar 500, tie ir punkti, un viņš maksā noteiktu summu, kas ir atbilst noteiktam līmenim. Un līderu programmā šie līmeņi ir 12. Sāk no 1, tas ir 7,5 eiro par 1 punktu, līdz 32 eiro 12. līmenī. Un, ja tur veidojas starpība, tad tas veidojas kā starpība. Šis līmenis strādā kā lineārais tīkla bizness, kā lineārais mārketings. Neviens neapdzen, visi punkti, kas krājās, visi punkti summējās, un tādā veidā kā veidojas karjeras.